Sveiki visiem, šeit Tanta Liena. Šodienas stāsta nosaukums ir Svētku diena. Atmiņas pants ir no 1. Mozes 2. Nodaļas 3. Panta. Tur teikts, un Dievs svētīja 7. Dienu un iesvētīja to. Šodienas vēstījums ir, mēs pagodinām Dievu, kad mēs priecājamies par sabatu. Dzimšanas dienas svinības ir jautras. Vai tu kādreiz esi vēlējies, kaut tev būtu vairāk par vienu dzimšanas dienu gadā? Kad Dievs radīja pasauli, viņš radīja īpašu dienu, kuru jāsvin reizi nedēļā. Viņš nosauca šo dienu par sabatu, un viņš vēlas, lai mēs sabatā piedzīvojam svētkus katru nedēļu. 6 dienas Dievs bija ļoti aizņemts, radīdams pasauli un visu, kas tajā ir. Visu, sākot ar sauli, mēnesi un zvaigznēm līdz pat sīkajām mazajām skudrām un vismazākajām radībām jūrā. Viss bija tieši tā, kā viņš bija izplānojis. Viņš uz visu paskatījās un redzēja to labu esam. Dievs bija paglabājis to labāko līdz beigām. Viņš radīja Ādamu un Ievu 6. Dienā. Tagad bija palikusi tikai viena lieta, ko radīt. Īpašu laiku, kas palīdzētu jaunajai pasaulē atcerēties viņu kā tās radītāju. Šī diena dotu Ādamam un Ievai laiku, lai iepazītu viņu. Dievs no prieka smaidīja. 7. Dienā Dievs atpūtās un pavadīja laiku ar Ādamu un Ievu. Viņš nosauca 7. Dienu par sabatu un svētīja to. Pirmais sabats, ko Ādams un Ieva pavadīja kopā ar Dievu, bija prieka pilns laiks. Viņi runāja par brīnišķīgajām lietām, ko Dievs bija radījis. Viņi pastaigājās dārzā, aprīnodami augu skaistumu un priecājās par dzīvniekiem. Tā bija diena, kad viņi vēlējās, lai tā nekad nebeigtos. Tas bija tik brīnišķīgi pavadīt laiku kopā ar Dievu. Dievs paskaidroja, ka katru nedēļu viņi varēs izbaudīt šo īpašo laiku ar viņu. Jā, viņi pavadīja laiku ar Dievu katru dienu, bet nedēļas laikā bija daudz lietu, kas viņus padarīja aizņemtus. Sabatā Ādams un Ieva varēja atpūsties no tā darba un izbaudīt īpašo laiku ar Dievu. Ādams un Ieva bija sajūsmā domādam par dienu, kurā varēs izpētīt brīnišķīgas lietas kopā ar savu radītāju. Viņiem bija tik daudz jautājumu, kurus viņi gribēja pajautāt. Vēlāk, kad Ādams un Ieva nepaklausīja Dievam, viņi tika izraidīti no viņu brīnišķīgajām mājām dārzā. Drīz vien viņi sāka saprast, kādu briesmīgu lietu bija izdarījuši. Ādamam bija jāstrādā smagāk, lai parūpētos par augiem un dzīvniekiem. Lietas sāka mirt. Sabati kļuva par laiku, ko pavadīt kopā ar Dievu bez strādāšanas. Dievam tas prasīja laiku, lai izskaidrotu Ādamam un Ievai savu plānu, glābt pasauli no grēka. Viņš paskaidroja, ka sabats ir svarīga daļa no šī plāna. Pēc tam, kad viņi grēkoja, likās, ka milzīga plaisa atdala viņus no Dieva. Sabats dod iespēju cilvēkiem un Dievam būt kopā. Dievs pastāstīja Ādamam un Ievai, ka Sātans mēģinās cilvēkus pārliecināt, ka viņš ir atbildīgs par pasauli. Sātans mēģinās pārliecināt viņus, ka Dievs nav radītājs. Viņš mēģinās pārliecināt viņus nesatikties ar Dievu sabata dienā. Ādams un Ieva nespēja to saprast. Kāpēc, lai cilvēki nevēlētos pavadīt laiku ar Dievu? Viņiem patika pavadīt laiku kopā ar Dievu, jo viņi mīlēja viņu un zināja, ka viņš mīl viņus. Dievs vēlas, lai mēs jau šodien zinātu, ka tad, kad zeme tiks pārradīta no jauna, visi kopīgi pielūgs Dievu sabata dienā, un mēs iesim un runāsim ar Dievu aci pret aci.